Jēzus līdzība par pazudušo avi jeb aitiņu. Kurš cilvēks no jums, kam ir 100 avju, vienu pazaudējis, neatstāj tās 99 tuknesī un nedodas pakaļ tai pazudušajai, līdz to atrod? Reiz kāda aitiņa gāja prom no bara, jo gribēja lielāku zāli. Piegāja tuvāk, ieblējās, nogruva akmeņi, aitai iesprūda kāja. Mana aitiņa ir uzķērusies uz savas zara un netiek tālāk, ir karsts. Mana aitiņa ir alā, viņai ir bail bez gana. Mana aitiņa bēga no vilka, uzrāpās klintī, viņa netika zemē. Aita bēga no ērgļa, paslēpās, ērglis palidoja garām. Gans dzirdēja blēšanu, uzmeklēja aitu, gans steidzās un atrada aitu dzīvi. Viņš ceļ to uz saviem pleciem, priecādamies un pārnācis mājās, sasauc draugus un kaimiņus un saka, priecājieties līdz ar mani, jo es savu pazudušo avi esmu atradis. Kungs ir mans gans, man netrūkst nenieka. Zaļās ganībās viņš mani guva, pie rāmjiem ūdeņiem viņš mani ved. Tad viņš teica, kam Dieva valstība ir līdzīga, ar ko lai to salīdzina? Tā līdzīga sinepju graudiņam, kuru cilvēks ņēma un iesēja dārzā. Un tas izauga par koku, un debesu putni līkstoja tā zārkas. Ādams. Viņš satika kādu vecmāmiņu un iedeva viņai ēdienu.
Viņa tam iedeva sinepju graudiņu. Ādams iestādīja graudiņu, laistīja un pēc 7 dienām izauga koks. Kopš tā brīža Ādams vairs nebija nabaks. Bez mazu sēklu iesēja zemē. Tā mēģināja augt uz sauli, tā centās ļoti, ļoti. Daudz gadus vēlāk tā sasniedz mērķi un kopi Gavilādam izplatīja. Manā debesu valstībā ir mana ģimene. Tā ir īpaša, krāsaina debesu valstība. Mums katram ir tāda vietiņa, kur jūtamies brīvi, laimīgi. Te no kļūdām es nebaidos, tad Dievs tevi sargā. Tas izauga par koku un debes putni likšdoja tā zāvos.